kad no vienas cepeškrāsnes pārauga četrās un virtuve paliek vienkārši vairs ne par virtuvi, tad saprot, ka ir vajadzīgs lielāks telpas. Šīs telpas nāca negaidīti. Atnākot šeit, sapratām, ka tikai priekš virtuves būs par lielu, tāpēc rodot tādu foršu iespēju vietējiem turistiem un garām braucējiem baudīt kūkas un kafiju, ne tikai atvērām mazu kūku darbnīcu, lai cilvēki varētu jauki pavadīt laiku pašā Baldonas centrā. Lielākā kūka mums ir 100 kg, tas ir 1000 cilvēkiem, divas pa 50, kūkas garums bija 1,80 m, ja nemaldos kaut kādi 92 vai 94. Tagad ir tā, ka mums ir ļoti daudz izlaidumu laiks, kāzu laiks, kristību laiks, jubileju laiks, un tad ir tā, ka primāri jau mēs dodam roku tā kā pasūtītām kūkām. Mājas kūka ir top 1 kūka, tā ir lauku torte ar vārīto krēmu. Šobrīd aktuāli ir rabarbar ievārījums, bet ikdienā mēs izmantojam dzērveņu, brūkleņu, reizēm pat ābolu. Tas ir pēc klientu vēlmēm. Tā lauku tortes garš arī ir saglabājusies, tā kā viņa ir sākusies no vecmāmiņas laikiem, kad pašiem bija gotiņas un piens. Bet tagad vienkārši mēs esam saglabājuši un nezaudējuši to garšu. Cilvēki ap 80 gadiem saka, jā, jūs atgriežiet man bērnības garšu. Mēs piedāvājam meistarklases. Meistarklasēs piedāvājam apgūt visu, ieskaitot mājas kūku gatavošanu, zefīra gatavošanu, zefīra krēma gatavošanā, vafelīšu cepšanā, eklēri, vecrīgas, paulo kūku gatavošana. Visu šeit pat uz vietas var sarunāt laiku, datumu. Mēs uzņemam viesus gan jubilēju svinībās, gan vienkārši atsevišķu meistarklasi draudzenēm, vecmeitu ballītēm, arī bērniem mums ir meistarklases. Kūku muzejs būs tāda vieta, kur cilvēks varēs saprast, kā top kūka, kā mēs nonākam līdz kūkai, kad mēs viņu saņemam kastītē. Šeit būs tieši atspoguļots, kad saimniece ir vajadzīgs gan priekšauts, gan mikseri, gan citi dekorēšanas piederumi, gan recepšu grāmata, gan pannas, gan plīts, gan arī stāsti par kūkām, kāda ir viņu dažādos novados no vecām cepējām. Būs izveidotas trīs kūku istabas, kur būs iespējams arī palikt. Viena mājas kūka istaba būs, otra būs paulo kūka istaba, viena būs šokolādes kūka istaba.